Re, viss ēters ir te! Gaiss jau smaržo pēc skolas. Augusta pēdējā dekāda liecina, ka drīz daudziem sāksies cits dzīves režīms, gan skolēniem un viņu vecākiem, gan arī skolotājiem. Taču augusta pēdējās dienas gluži kā tāds mājas darba nodošanas termiņš liek arī paspēt tos uzdevumus, kam jābūt atrisinātiem līdz ar jaunā mācību gada atnākšanu. Tikmēr vairāk lielie darbi izglītības laukā nav bijuši sakārtoti no gada uz gadu. Vai šogad saistībā ar pedagogu atalgojumu jaunā modeļa ieviešana būs citādi? Par to sarunāsimies ar izglītības un zinātnes ministru Kārli Šadurski. Labrīt. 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 Varbūt sāksim ar to pašu, ar ko mēs runājām ar pedagogu arodbiedrības priekšsēdētāju pirms kādu laiciņu. 1. septembris jau pēc 10 dienām. Pavisam maz, vai pedagogiem jaunais mācību gads nenesīs vilšanos, kāds ir viņu noskaņojums jūsu prāt? Nu, es domāju, ka noskaņojumam jābūt labam, jo sumārā nauda algu pielikumam ir ļoti jūtama. Nu, šogad tie ir 9 miljoni un vēl mazliet, kas ir no ministrijas iekšējām rezervēm, bet nākamajā gadā tie jau ir 47,1 miljonus, tad aiznākamajā gadā 52 un 56 aiznākamajā gadā. Nu, tas ir bijis lielākais algu pieaugums, kāds jebkad Latvijā ir bijis. Bet vai visās pašvaldībās pedagogiem ir skaidrība par to, kas mainīsies? Gan likmēs, gan slodzēs atalgojumā un tā tālāk? Mums šobrīd notiek reģionālie semināri ar skolu direktoriem un izglītības pārvalžu vadītājiem. Tā kā uz visiem jautājumiem mēs atbildam, jebkurš skolas direktors vai arī skolotājs var zvanīt uz ministriju un dabūt precīzas specifiskas konsultācijas, ja tas ir nepieciešams. Bet nu, dažās pašvaldībās jau tā mazliet maldina pedagogus un stāsta visādus šausmu stāstus. Kurās pašvaldībās? Nu, piemēram, Rīgā. Es biju pilnīgi izbrīnīts, ka izrādās Rīgā skolotājiem alga samazināsies Ušakova kunga prāt. Nu, ja summārā mērdotācija Rīgai nākamgad pieaug par 2,8 miljoni, tad ir jābūt ļoti sliktam saimniekam, lai ar šādu pieaugumu tomēr samazinātos algas. Tad vairāk skolotāju kļūst? Kā tad tas dalījums iznāk? Nē, nu, es nevaru saprast šo aritmētiku, man skolā mācīja citādi. Un es viem studentiem arī mācu citādi, bet nu, es domāju, ka vienkārši daži kungi grib novērst uzmanību no sava sliktā darba, piemēram, Krišjāņu Baroni ielu bruģējot un Brīvības ielu remontējot un tas, tad kaut tas, ko tas tā. Tas cits tēmas, bet, šobrīd, bet kā tad jūs domājat, šī uzmanības novēršana varētu aiziet arī līdz tiesu instancēm, jo Rīgas doma tur tā diezgan skarbi ar pirkstu kratījusi, ka netaisnīgi uzskat šo modeli esam un tuvākajā laikā plāno satversmes tiesā arī apstrīdēt. Nē, nu redziet, absolūti taisnīga modeļa nebūs nekad, jo mūsu skolas ir ļoti dažādas, pašvaldības ir ļoti dažādas. Tāpēc, protams, mērdotācijas pieaugums algām ir dažāds pa dažādām pašvaldībām. Nu, tas ir saprotams, jo ar izglītības modeli vien nevar atrisināt visas administratīvi teritoriālās reformas neveiksmes. Bet jebkurā gadījumā šis modelis novērš ļoti daudz netaisnību, kuras bija līdz šim. Bet jums ir risinājums ministrijai, es domāju, gadījumā, ja vēl tiesu nākas iesaistīt. O jā, mums ir ļoti labas atbildes un mēs pat gatavojam mājas darbu Ušakova kungam viņa vietā, kā sakārtot Rīgas skolu tīklu, lai visiem kļūtu labāk. Jā, runājot par pedagogu atalgojumu reformu un jūs sakat tātad sakārtot skolu tīklu, kādas ir tās idejas, kā jūs domājat sakārtot šo skolu tīklu? Nē, nu, pirmkārt, skolu tīklam jābūt racionālam, un viens, ko, ja mēs runājam par lauku novadiem, tad ir jāsaglabā pirmsskola, sākumskola maksimāli tūt dzīves vietai, un ko mēs esam izrēķinājuši, sākumskola ar apmēram 50 skolēniem var perfekti nodrošināt visas programmas. Nu, un tālāk pamatskolai tur jau vajadzētu būt apmēram 100 skolēniem, vidusskolai nu minimums apmēram 150, tad visiem pedagogiem sanāk pilnas slodzes un var normāli strādāt. Ar cik slēgtām vai apvienotām skolām sāksies šis mācību gads? Šis mācību gads sāksies ar tiem lēmumiem, ko ir pieņēmušas pašvaldības jau iepriekš, nu tā teikt, līdz mūsu komandas darba laika sākumam, jo visiem lēmumiem ir jābūt 6 mēnešus iepriekš pieņemtiem, lai skolu reorganizētu. Un šobrīd es neparedzu, ka nākamajā mācību gadā notiks ļoti daudz pārmaiņu. Beigās ir pašvaldību vēlēšanas, kur pašvaldības centīsies risināt jautājumus, lai vēl nemainītu izglītības pakāpi vai neapvienot, nereorganizētu skolas. Un mēs esam nākuši pretī, jo ir vismaz 2 gadu pārejas periods, kas ļauj
pārdalīt meddotāciju starp izglītības iestādēm, un, kā jau es minēju, sumārā meddotācija faktiski pieaug visās pašvaldībās. Bet, starp citu, par to ir daudz runāts, un arī dažādi eksperti uz to ir norādījuši, ka pašvaldību vēlēšanas jau kārtējo reizi iespējams varētu bremzēt to, lai kvalitāti vairot izglītības sistēmā, jo pašvaldības kategoriski atsakās slēgt šīs skolas. Jā, nu, protams, mēs esam vēlēšanu ciklā, bet nu, tas ir, tā ir tā maksa, kas ir jāmaksā par demokrātiju. Tā kā, protams, ka pašvaldības centīsies labāk izskatīties savu vēlētāju acīs, bet tur ir arī labā ziņa. Piemēram, attiecībā uz pirmsskolas pedagogu atalgojumu, kur pašvaldību ieteikumu rezultātā ministru kabineta noteikumos tika rezervēta iespēja pašvaldībām savu daļu līdzfinansējumā nepacelt, bet nu, lielākā daļa pašvaldība arī pacels. Tā kā arī pirmsskolas pedagogi var sagaidīt divās pakāpēs, pirmajā gadā līdz 620 eiro par likmi un pēc gada par 680 eiro par likmi. Tomēr īs vēl par to skolu tīklu precizējot, tad skaitlis konkrēts jums pašlaik vēl nav, tas tagad apkopots no visām. Nē, noteikti, ne mēs esam lēmumu pieņēmēji. Nē, nu, ir zināms par pašvaldību lēmumiem 8 skolas slēgt, bet tas jau ir zināms kaut kur no marta vai februāra. Mm. Tā kā tie jau ir sen pieņemti lēmumi. Par turpmāko, protams, pašvaldības mūs informēs par saviem nodomiem un mums būs konsultācijas ar pašvaldībām, jo lēmumu par skolas reorganizāciju pieņem pašvaldība ministrija to saskaņo. Runājot par skolu tīklu optimizāciju, skaidrs, ka tas nozīmē, ka arī nu, lielākam vai mazākam skaitam skolotāju nāksies palikt bez darba. Un šobrīd ir šis jautājums par skolotājiem, kuru vecums pārsniedz 60 gadu, bet kuriem līdz pensijai vēl ir jāgaida. Finanšu ministrija ir noraidījusi šo tīvas pieprasījumu, kas ir nepieciešams, lai maksātu 65% no atalgojuma. Jā. To mēs bijām iesnieguši kā jaunās politikas iniciatīvu, Finanšu ministrija to noraidīja, daļēji to var saprast, jo šobrīd vēl nav zināms šis skaitlis, bet jebkurā gadījumā izglītības zinātnes ministrijas uzdevums ir gatavot atbilstošo normatīvo aktu, un, protams, ka tad tas būs kabineta loma pieņemt vai nepieņemt, nu, protams, ka tas ir jāpieņem, un līdz ar to tad naudas summas precizēsies pēc tam, un droši vien līdzekļi jāmeklē līdzekļos neparedzētiem gadījumiem, bet no attiecībā uz 2017. Gadu šī summa vēl būs niecīga. Nesen bija izskanējis no kādas skolas vadītāja vērtējums reformas procesam labāk šausmīgas beigas nekā bezgalīgas šausmas. Tad jums vēlējos pavaicāt, vai tas process, ar ko jūs esat stācis strādāt, kļūstot par ministru gada sākumā, pie reformas ir nonācis līdz šausmīgajām beigām? Nē, noteikti nebūs bezgalīgu šausmu. Vai šīs ir šausmīgas beigas? Es teiktu, ka pirmkārt šīs nav beigas un otrkārt nav šausmīgas. Turpinājums, manuprāt, ir labs. Bet līdz šim pēc grafika viss ir ritējis? Vairāk vai mazāk. Es biju plānojis, ka mums būs vieglāk panākt vienošanos sociālajiem partneriem, arodbiedrībām un pašvaldībām, bet tur bieži vien, nu, viņu viedokļi bija diametrāli pretēji, tā kā tur bija kompromisa meklējumi. Nu, paldies Dievam, visi ministru kabineta noteikumi ir pieņemti. 1. septembrī stājas spēkā. 1. septembrī mēs uzzinām aktuālo skolēnu skaitu, nu, 1., 2., 3. septembrī. Un tad mēs iesniedzam precīzos aprēķinus jau pēc esošā fakta Finanšu ministrijā, un uz otro lasījumu Saimā mēs pieņemam budžetu jau ar visiem precīziem skaitļiem. Tā kā nebūs ne beigu, nebūs ne šausmu. Ar arodbiedrību mums arī, starp citu, tieši šodien ir jāpārunā tālākais pedagogu algu paaugstinājuma grafiks. Nu, tie visi ir izcināmi jautājumi, un, nu, teiksim tā, februārī, domājot par to, kad es saņēmu šo piedāvājumu nākt strādāt uz izglītības zinātnes ministriju, tad es tā domāju, vai šo maču var izvilkt, izrādās varēja. Tieši par tikšanos ar pedagogu arodbiedrību runājot šodien, vai kvalitātes pakāpes ir tas viens no svarīgiem jautājumiem, ko arī arodbiedrība norāda, kas ir... Nu, piešķiršana to ir apturēta uz pāris gadiem. Jautājums, kāpēc? Nav uz pāris gadiem. Jā, formāli tā ir ierakstīts ministru kabineta noteikumos, bet šobrīd mums ir ļoti saspringts darba cēliens pie jaunā pakāpja piešķiršanas modeļa izveides, un šeit nevajadzētu būt pārāvumam. Tātad pakāps tika piešķirts uz 5 gadiem, nākamā aiznākamajā gadā vienai daļai pedagogu piešķirtās beidzas, un tur nedrīkstētu būt pārāvums. Līdz tam brīdim būs jauns modelis. Ir jābūt jaunajam modelim, kurš nenoliedzami būs, es tā ceru,
būs labāks. Nu, šobrīd mums ir 5 pakāpes, bet par 2 nav piemaksas. Nu, tātad reāli faktiski 3, un mēs arī domājam par 3 pakāpju modeli, lai skolotāji varētu jau tūlīt pieteikties uz nākamo. Un tas nebūs tik daudz, nu, lai man piedod šo pakāpju sistēmas autori, nebūs tik daudz bezjēdzīgas papīra rakstīšanas, cik būs tiešā skolotāja darba kvalitātes novērtēšana. Par zinātni arī šodien jums ar arotbiedrību būs... Jācer, ka ne strīdi, bet konstruktīva saruna. Kā tad īsti ir zinātnes finansējumu? Vai tā ir saņēmusi adekvātu finansējumu daļu nākamā gada budžeta skaidros? Nē, noteikti nav. Ko darīt? Un turpināt pie tā strādāt. Jo viena lieta ir zinātne tiek finansēta gan no mūsu nacionālās, gan no valsts budžeta, gan no Eiropas fondiem. Nu, šajā pārskata periodā no Eiropas fondiem zinātnieki saņems papildus 322 miljonus eiro, kas ir ļoti liela summa, un tur ir gan zinātnes potenciāla attīstība, gan infrastruktūras attīstība. Tā fondi kā panacēja, jo projām visu laiku pašiem mums nav īpaši iespēja. Un tas, kas mani visvairāk dara raizes, kas notiks pēc fonda perioda beigām? Mums ir jāsagatavojas tam, lai mūsu zinātne būtu konkurētspējīga finansējuma ziņā, jau par visām kopējām Eiropas programmām bez šī papildus nacionālās aploksnes atbalsta. Nu, bet vai šobrīd kāds par to vispār domā vai tiek plānots? Nu, teiksim tā, Šadurskis domā nemitīgi. Tai skaitā arī mocīdamies ar bezmiegu. Bet vai vēl viena, kāds ne, no jūsu padotajiem par to Viena domā? Lieta, ko mēs bijām plānojuši nākamajā gadā papildus apmēram 1,4 miljonus eiro zinātnes bāzes finansējumā, diemžēl sakarā ar to, ka mums neizdevās atrisināt visus jautājumus par internātskolu finansējumu modeļu maiņu, un tas tiek atlikts pa gadu, nu tad šīs naudas mums šajā brīdī zinātnē nav. Man saicinājums ir ļoti aktīvi zinātnieku kolektīviem strādāt pie Eiropas naudas apguves, lai celtu savu konkurētspēju. Bet zinātniskās kurā... darbības likums šajā gadījumā? Nu, tad, nu ir normatīvi akti, ko mēs tā sistemātiski ne ļoti precīzi ievērojam. Kad es valdībā norādīju, ka mēs nepildām likumu, tad man es saņēmu ierosinājumu, nu, tad nāca ar likuma grozījumiem, lai šo normu izslēgtu. To mēs nedarīsim. Kurš ierosinājumi? Ujā. Tas jau, ko tad tur pa savstarpējām ķildām runāt? Nu, tas varbūt galvenais ir kopīgais darbs. Bet zinātnieki daudzkārt uzsver to, ka tieši zinātnes sasniegumi ir viena no tām lietām, kurai ir liela pievienotā vērtība, ar ko patiesībā Latvija var arī labu naudu pelnīt. Protams. Ja mums, nu labi, tā nav tieši zinātne, bet tas ir skola olimpiāde. Ja mums Rio neizdevās nevienu medaļu iegūt, kaut arī vairākās vietās bijām ļoti tuvu, tad pasaules informātikas olimpiādē mums ir gan zelts, gan bronza. Starp citu, ja par Rio iesākā, tad arī jums pavaicāšu noteikti, ka izglītības ministram tomēr sporta struktūras piramīdā arī jums ir diezgan liela loma. Ministrijai, es domāju, vai tā sporta sistēma kaut kā jūsprāt būtu jāvētī? Būtu jāanalizē tas, kādēļ mūsu sportisti nav nonākuši līdz Rio posmam savā labākajā sportiskajā formā. Mums ir jārunā gan ar Latvijas Olimpisko komiteju, gan Olimpisko vienību, gan federācijām, un šīs sarunas noteikti būs, jo ministrijas funkcija ir izstrādāt sporta attīstības pamatnostādnes un atbilstoši rūpēties par finansējumu. No viena no manām galvenajām rūpēm būs, lai 17. Gadā nesamazinās sporta budžeta bāze, kas arī ir veicams uzdevums, bet runājot par naudu, mēs esam tikuši galā, tai skaitā arī basketbolam, kad vajadzēja papildus, tad atradām, arī paralimpiešiem, kad vajadzēja papildus, tad atradām, atrisinājām, bet nu, sportā liela nozīme arī veiksmei. Iedomājieties, cik disciplīnās, gan svarcelšanā, gan smaiļošanā, gan daudzcīņā, mēs taču bijām par mazu gabaliņu līdz medaļai, nu, varēja būt Šī veiksme mūsu sabiedrotā šoreiz nebija. Bet tie, kas bēdājas, ka mums nav nevienas medaļas, mīļie draugi, atcerēsimies, ka Latvija pēc sava lieluma ir, nu, apmēram Frankfurte, apmēram Filadelfija, vai Minska, vai Bukareste. Nu, tā ir viena liela Eiropas pilsēta. Godīgi sakot, ja sasummē visus mūsu rezultātus, mēs esam malači. Sociālo tīklu lietotāji gan uzstāja, ka daudzi min, ka būtu jāvētī tieši funkcionāri rindas. Runāsim ar funkcionāriem. Runāsim. Prasīsim skaidrojumus. Noteikti. Nu, ir jārunā. Beigās katrs tomēr par kaut ko atbildu.